Daļa no centrālās ielas Ūlainēs šodien nododas sportistu rīcībā. Vairāk nekā 30 dalībnieki trīs grupās skateboard slalomā ir gatavi cīnīties par Ūlainas kausu, bet paši sparīgākie un panākumiem bagātākie apņēmības pilni labot arī Guinness rekordu. Viņu vidū arī divas daļā dzimuma pārstāvis. Iesaku visiem pamēģināt, visām meitenēm tīpaši. Iepatiksies. Kāpēc tev iepatikās? Man visi ģimeni brauc ar skateboardu. Gan viņu māsa, gan brāļi, gan tētis brauca. Tā kā vienkārši jāturpina visu. 2010. Gadā dāmu junioru grupā Anna iegūs pasaules čempiona titulu, bet šodien apbraukt 100 konusus tā, lai tie neizkustētos no vietas, tomēr neizdodas. Veiksmi nesmaida arī vienam no skateboard slalomistu pirmsācējiem Latvijā. Konusiņu daudz? No tad vējš patraucē, trajektorija ne tā, kāja ne tā uzlikt, nu visādi gadās. Nav jau svarīgi īstenībā, vai tur nobrauc rekordu vai nē, galvenais jau ir piedalīties. Guinness rekords skateboard slalomā 100 konusos pieder Jānim Kuzminam, kurš ar skateboardu dēli ir draugos jau kopš bērnu dārza. Šoreiz Jānis cīnījās gan sacensību dalībnieka, gan organizatoru lomās. Par rekordiem ir tā, nekad nevar zināt, vai viņi var pārsist, ja neviens jau nekad pirms tam nezin. Un es gribu sagādāt vairāk svētkus tā kā pilsētai, lai būtu interesanti skatītājiem, lai būtu interesanti visiem pārējiem dalībniekiem. Diemžēl 160 metrus garo distanci nobraukt ātrāk nekā 20,77 sekundēs neaiztierot nevienu konusu, neizdevās ne Jānim, ne arī citiem dalībniekiem. Tomēr tas nav iemesls sarūgtinājumam, jo vienmēr taču var mēģināt vēlreiz. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.